Šovakar jums dziedās Rīgas kamerkora Avisola viesi no Kanādas, vokālā grupa Zvaigžņu balsis. Ar šo grupu Rīgas kamerkoris Avisola iepazinās 1985. Gadā Nancy starptautiskajā festivālā Francijā. Nākošā tikšanās notika 1987. Gadā Toronto, Avisola Ziemeļamerikas turnejas laikā. Un tagad ir jauna tikšanās. Šovakar koncerta pirmajā daļā jūs dzirdēsiet Uguns Messu, tās trīs daļas – Kīrija, Glorija un Kredo. Uguns Messu ir uzrakstījuši grupas vadītājs Kenneth Mills un viens no dziedātājiem Kristofers Dedriks. Šī mese tika uzrakstīta 1985. Gadā. Pirmats skaņojums notika 1986. Gadā Lozannas katedrālē Šveicē. Nākošais atskaņojums notika Toronto 1986. Gadā, Toronto lielākajā un skaistākajā zālē Roy Thomson halē, kurā 1987. Gada jūlijā uzstājās Avisola.